Savā ziņā, kā zudušo laiku meklējot, var sajusties mākslinieku Ligas Vēliņas un Armanda Anģas kopizstādē, kas nulē atklāta Latvijas fotografijas muzejā. Iedarbībā ar 19. Gadsimtu un mūsdienu tehnoloģijām apmeklētājiem ir iespēja vērot ainavas, kas cilvēku radīto pārmaiņu dēļ šodien vairs neizskatās tā kā iepriekš, un arī virtuāli ielūkoties aknīstes senioru dzīvēs, kas rekonstruētas pēc viņu atmiņām. Un plašāk par izstādi stāsta Dagnija Neimana Vēvere. Vieta, kas eksistē un neeksistē vienlaikus, šajā gadījumā ir Susējas ciems Aknīstes pagastā, kur kopš 2016. Gada darbojas Sansusī mākslas rezidenču centrs. Ciema vairs nav, bet vietējo cilvēku atmiņas joprojām ir. Pērn tieši tur ap mākslinieki portretējuši Aknīstes sociālās aprūpes centra iemītniekus, uzklausījuši viņu dzīves stāstus, likuši zīmēt vietas, ko seniori atminas no savas bērnības. Mēs kā cilvēki pieredzam šīs atmiņas, un šīs atmiņas ir subjektīvas, fragmentāras, un ka viņas eksistē cilvēka prātā, vienlaikus tādēļ eksistē un neeksistē vienlaikus. Cilvēku atmiņu stāsti ar virtuālās realitātes brīļu palīdzību tagad arī apskatām. Izstādes atklāšanā tas raisa lielu interesi. Tur var redzēt šīs mūsu interpretācijas par cilvēku atmiņām. Tur ir pasaules, katram cilvēkam ir sava izveidota pasaule, kas ir veidota gan izmantojot 3D skanēšanu, fotogrametriju, gan arī 3D modulēšanu. Gaistoši kā cilvēku atmiņas ir arī ainavas, un tieši par to vēsta Armanda Anģas darbi – 29 ainavas. Armanda aizraušanās ir fotografēšana no stikla platēm un liela interese par ainavu. Fotogrāfija saglabā to, ko šodien jau vairs ieraudzīt nevaram, jo ainava mainījusies. Vai mēs zinām, vai mēs nezinām to, kas ir noticis tajās ainavās. Un tādā veidā, kad īstenībā mūsdienās ir diezgan grūti atrast, ja var tā teikt, neskārtu ainavu, nu jā, ka tas tomēr arī jau ir jauns kaut kāds slānis virsū tajā ainavai, ka mēs savā veidā, ka cilvēki kā kolektīva suga esam jau to ainavu izmainījuši. Daļa bilžu ņemtas no arhīviem un pārbildētas. Šeit, piemēram, Armandam būtisku bērnības atmiņu no Siguldas. Savulaik te braukājas ar ragaviņām, bet tagad ainava apbūvēta. Aplūkojam arī Marsa virsma un Mēness ainava. Šo fotogrāfiju redzēja visas, principā lielākā daļa planētas iedzīvotāju. Tas mainīja vispār to skatījumu īsimā uz mūsu zemi kā tādu. Armanda darbi, kas aicina domāt par to, kā mēs mainām ainavu un ko par to uzzinās citas paudzes, jau piedalījušies arī stikla mākslas izstādē Prāgā. Bet fotogrāfijas muzejā Vecrīgā tie būs apskatām līdz 8. Oktobrim. Savukārt Rīgas svētku ietveros 19. Augustā ik viens interesants aicināts pievienoties abiem māksliniekiem izstāžu tūrei un nodarbībai no stereofotogrāfijas līdz virtuālam attēlam. Dagnija Neimana Vēvere, Olavs Peršavics, Latvijas.